Daudzdzīvokļu māju iedzīvotāji Madonā jau daudzus gadus maksā ūdens patēriņa pārēķina koeficientu, kas veidojas no mājas kopējā skaitītāja un iedzīvotāja deklarēto rādījumu starpības. Iedzīvotāji nav mierā ar lielajām papildus izmaksām, tādēļ kopš pagājušā gada akcijas sabiedrība Madonas ūdens sākusi piedāvāt jaunu uzskaites sistēmu. 5 mājās Madonā un 4 novadā uzstādīti ūdens skaitītāji ir inovatīvu radio nolasīšanas sistēmu, kas devusi jau pirmos rezultātus. Pirmām kārtām jau tas, ka tas ir ērti. Kad nav pašam jādeklarē, tam kārtam, kā mēs nomainījām, tā starpība uzreiz pazuda. Jo iepriekšējie skaitītāji mums bija vidēji 98. Gada. Rezultāti, godīgi sakot, bija iespējīgi jau pirmajā mēnesī, ka mūsu starpība no 10 kubiem nokritās uz 300 litriem. Likumdošana paredz, ka ūdens patēriņa skaitītāji jāmaina vai jāverificē reizi 4 gados. Taču visbiežāk novērots, ka ūdens mērījumus dzīvokļos veic 10 gadus un vecāki skaitītāji. Viņi ir morāli novecojuši, viņi ir iekšā aizkaļķojušies, varbūt tās detaļas varbūt nestrādā tā, kā viņām vajadzētu strādāt tie visi mehānismi. Protams, arī kā šie skaitītāji ir uzstādīti un ar kādu precizitātes klasi šie skaitītāji ir, tas ir tādi diezgan ievērojami faktori. Otra puse, kas veido koeficientu, ir iedzīvotāja godaprāts un atbildība. Cik precīzi tiek nolasīti ikmēneša rādījumi, novērstas ūdens noplūdes pilošos krānos vai tekošos podos, kā arī ļaunprātīga rīcība apzināti slēpjot patieso patēriņu. Cilvēku izdomā ir ļoti plaša. Liek magnētus, ver iekšā skaitītājā stieplītes, urp caurumiņus, liek adatiņas un visādos citādos veidos mēģina mehāniski iespaidot šo te skaitītāju darbību. Ar jauno sistēmu, kas vienlaicīgi nolasa visu dzīvokļu rādījumus, atvieglojas arī mājas vecāko darbs, kā piemērs ēka Veidembaumu ielā 16, kur 56 dzīvokļu rādījumi tiek nolasīti 10 minūšu laikā. Nav man jāvāc zīmītes, kur arī bija problēma. Savākt tās ūdens zīmītes, cilvēki nenoziņos to 25. Datumu, un tad jāsteigā pa dzīvokļiem un jāprasa, tas arī ir. Tagad vienkārši viņi piebrauc, nolasa un bez problēmām. Šādā veidā tiek izslēgta arī iespēja netīšām aizmirst par rādījumu deklarēšanu. Tā palīdz arī cīņai pret nelegālajiem pieslēgumiem un dažādām manipulācijām. Viņai ir tāda kā signalizācija, ja kāds grib. Piemēram, pielikt magnētu vai noraut šo te radio uzliku nost, lai viņa neredzētu, cik cilvēks tērē ūdeni. Tad mēneša beigās, kad mēs nolasam šo te skaitītāju rādījumus, viņa mums paziņos, kurā dzīvoklī, kad, cikos, no cikiem līdz cikiem tas tika darīts. Pirmie skaitītāji testa režīmā tika uzstādīti Madonas ūdens realizētā projekta ietveros, kam sekoja iedzīvotāja iniciatīva skaitītāju uzstādīšanai par saviem līdzekļiem. Skaitītājs pats jau bija lēts, bet tas raidītājs bija dārgs. Apmēram uz dzīvokli iznāk pāri pa 200 eiro. Nu, tad nolēma visi, kad nomainīs no mājas uzkrātiem līdzekļiem. Tas bija kaut kur pie 12 tūkstoši. Neraugoties uz salīdzinošu lielo finansu ieguldījumu, redzot jaunās sistēmas efektivitāti, madonieši interese par radio nolasīšanas sistēmu pieaug.